Kad superbēbja Edvarda māma Kristīna bija gaidībās, mēs veidojām stāstu par topošās māmas kāju vēnu veselību. Toreiz ārsts flebologs veicot apskati atzina, ka situācija ir nopietna. Un tiklīdz māmiņa būs beigusi zītīt mazuli, noteikti nāksies risināt šo problēmu, veicot varikozu vēnu lāzera operāciju. Tuvojoties pavasarim, Kristīna bija stingri nolēmusi, ka šis ir īstais brīdis, lai to darītu, un mums bija iespēja kopā ar viņu atklāt, kā tas notiek, lai mēs varētu pastāstīt, kādos gadījumos veic kāju vēnu lāzera operāciju un kāpēc kāju vēnu veselības problēmas nevajadzētu atstāt bez uzmanības. Labrīt! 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 Nākam šeit, kaps un stāvus. Tad pagriežamies uz seju pret mani, mēs šodien sāksim ar šo kājiņu, ja? Tad nākošais operēsim to, paņemam tevi. Tā sacīt jāsaka, lai zinu, ko gaidīt pēc tam. Tieši tā. To, ko mēs tagad darām, mēs tagad saplānojam tātad to, ko mēs operējam. Ja? Tad šī gadījumā sonogrāfijas kontrolē mēs precīzi skatāmies tās vēnas un tos posmus, ko mums vajadzētu ārstēt. Pēc rūpīgas ārsta apskates māmiņa Kristīna ir gatava operācijai. Tu pirms operācijas biji uztraukusies? Es biju ilusies visu krustām šķērsām par to, ka nākamā dienā jau var iet uz pludmali un atgriezties ikdienā un tā. Un man likās, ne, es nebaidos. Bet nakti pirms tam man pat vēders sāka sāpēt un nevarēju pusi nakti pagulēt. Un, protams, sirdī bija tas satraukums un tad vēl apkārtējie vēl mājinieki teica, kā tu uz operāciju un tā, un vai tu būsi mājās vakarā. Nu, protams, tas satraukums. Tagad mēs nodezinficēsim kāju, ja? Tad būs tāda vēsa. Sajūta. Pirmās kāju vēnu problēmas Kristīnai parādījās uzreiz pēc pirmās grūtniecības, kas nu jau ir vairāk nekā pirms 9 gadiem. Jo ar visiem trīs bērniem man bija grūtniecības laikā jālieto progesterona saturoši medikamenti, kas visu to vēl tikai veicināja. Un tad asins tieši no vēdera, no dzemdes, pa tiešo plūdu uz kājām, kas bija ļoti liels spiediens arī kājām, un tad vēnu sieniņas pieblīda ar šīm te asinīm, un tad izspiedās, un tad radās šis neglītais tas vēnu zīmējums, un var cekot, nepareizi cirkulē arī asins. Kā jebkura medicīnas nozare, arī fleboloģija attīstās, līdz ar to kāju vēnu lāzera operācijas kļūst arvien vieglāk cilvēkam panesamas, mazāk traumatiskas. Sonogrāfijas kontrolē, ja, vēnā ievadīts katetrs, ja, un caur viņu uzreiz jau, jūs redzat šī gadījumā, mēs ievadam lāzera vadu. Ja. Visā šī operācijā ir divi tādi nepatīkami brīži. Pirmais ir tad, kad tiek iedurta adata vēnā, un otrs moments ir, kamēr tiek šī slimā vēna atsāpināta. Kristīna atzina, ka operācijas laikā sāpes nav jutusi, vien sākumā esot bijusi nedaudz nepatīkama sajūta. Ārsti, kuri veic kāju vēnu lāzera operācijas, skaidro, ka sāpēm operācijas laikā nevajadzētu būt. Pacienti varot piedzīvot spiedošas sajūtas. Tas arī viss. Nu, kā jūtamies? Nu, es jūtu, ka jūs turat roku, bet vairāk es neko nejūtu. Nu, tieši tā. Jūs jūtu, ka kaut kas tiek darīts. Jo šobrīd notiek tā pati lāzera operācija, nereti visi domā, ka tad tas ir tas brīdis, kad kaut kas sāp. Nē, tenī brīdī vairāk nedrīkst vispār nekas sāpēt. Sonogrāfis ir to, ko mēs šobrīd kontrolējam, to, kā vēna tiek uzvārīta. Jo faktiski to, ko mēs izdaram ar lāzera palīdzību, mēs šo vēnas olbaltumu vēnā, jau teiksim, tas būtu līdzīgi, kā, kad olu mēs vāram, ja, mēs varam, kā mēs kontrolējam to, ka ola ir uzvārīta. Tanī brīdī, ka olas baltums ir palicis siets, tāds sacietējis. Šeit ir ļoti līdzīgi. Faktiski mēs tvaicējam šobrīd jūsu vēnas. Lielākoties lāzera operāciju kāju vēnām, ja tā ir nepieciešama abām kājām, veic vienā dienā. Taču Kristīnai katru kāju operēja citā dienā, jo labajai kājai bija sarežģītāks gadījums. Ko? Esmu gatava doties pret izskaistākām kājām. Ejam! Tagad es operēšu tos vēnu atzarojumus. Ja? Mēs jau šobrīd esam tās asins viss izstiepuši, un jūs varat redzēsiet pēc tam filmā, ja, ka faktiski asins zuduma nav nemaz. Ja, teiksim, caur tiem griezumiņiem tak anestēzijas šķidrums, bet ne asinis. Tikko operācija ir beigusies, kas notiek tālāk ar tevi? Nu kā tu jūties? Tu celies kājas un tiešām uzreiz var staigāt? Nu ja, uz operāciju galda uzvalka kompresijas zeķi. Man pie tam bija vajadzīga tikai kompresijas zeķi vienai kājai, kreisai kājai es varēju uzreiz vienkārši atgriezties ikdienas gaitās bez kompresijas zeķes. Nebija vispār nekādu pēdu, teiksim tā, kaut kas ir noticis. Jā, un celies vienkārši, ne, ikdienas gaitās. Nu, ko tas ir veidzies? Nav sāpes, ir mugurājas stīvums, no nekā nedarīšanas. Ja ir veikta kāju vēnu operācija, ir ļoti svarīgi ievērot ārsta ieteikumus.
staigāt nedaudz vairāk, tad, ja parādās diskomforts vai kādas savas pastaigājiet vairāk, nedaudz dzert ūdeni, zeķi līdz rītdienai paliek uz kājas, ja kaut kas izsūcās ar pārsējumu, tad to nav jāuztraucās. Zeķis okay. būs jāvalkā nedēļu. Nedēļu, 7 dienas pēc operācijas. Ar kāju vēnām tomēr ir tā, ja reiz tās ir izārstētas, atkārtota saslimšana ir mazāk iespējama. Tomēr nav garantijas, ka tā nevarētu atkārtoties, tāpēc vienmēr ir jāseko līdzi savai veselībai. To iesaka darīt arī mūsu superbēbju māma Kristīna. Veselības faktors, ka mums ir jābūt atbildīgām pret tām, pret sevi, pret savu veselību. Pret saviem bērniem. Pret saviem bērniem, tieši tā, kas aug. Un, protams, arī no šī te pievienotā vērtība, tas, ka tas izskatīsies skaisti un vairs nebūs kājas jāslēg zem legingiem, zem garām biksēm, bet mēs varēsim atļauties iet ar svārkiem, ar kleitām, ar īsiem šortiņiem, uz pludmalu, tieši tā, mums nebūs jādomā, ka mums ir tas neglītais vēnu tīklojums un izspiedušās vēnas un mums ir jākautrējas.